Pirmais ir piespraudzēties. Otrais. Otrais. Pirmais kājnos no sniega. Tātad pirmais ir jānosīt kājnos sniega, kāpēc? Jo var gadīties tā, ka uz mūsu zoles būtu pielipis sniegs klāt. Mums jāveic bremzēšana. Mums ir iespēja tajā brīdī kājai noslīdēt no bremžu pedāļa. Lai apavu zoles būtu tīras no sniega, tas ir viens no pirmajiem ieteikumiem autovadītājiem, iesēžoties automašīnā. Tam seko pareizas sēdu pozīcijas noregulēšana. Nedrīkst no stūras atrasties ne par tālu, ne par tuvu. Būtībā rokām un kājām jābūt nedaudz saliektām. Šos un vēl citus padomus ceļu satiksmes drošības direkcijas instruktori tad arī sniedz nodarbību dalībniekiem. Un, kad izskaidrota arī visu uzdevumu kārtība, var doties trasē. Pirmais uzdevums ir izbraukt slalomu. Mācību laukumā lielu ātrumu gan attīstīt nevar, bet pietiek arī ar 50 km/h, lai saprastu, kā pareizi griez stūri, lai auto neizslīdētu un visi piloni paliktu savā vietā. Galvenā tāda braucēja kļūda ir tā ziemā, tā pirmā, kas saistīta ar stūrēšanu, ka mēs stūrējam pa daudz, mēs braucam līkumā iekšā, mašīna neiet. Griežam vēl, neiet. Esam līdz atdurē, tad mūsu riteņi šādi, ja, un šī brīdī mūsu mašīnas priekšā atsāks līdēt ārā. Mēs... Arī nepaspēja atgriezt to sāk? Arī, jā, protams, bet fakts ir tāds, ka mēs stūrējam pa daudz, jo, kā mēs zinām, līkumi jau ziemā nepaliek asāki. Jā, viņi tieši tādi paši kā vasarā. Un, ja mēs varētu stūrēt, un arī mums būtu jāstūrē, tieši tikpat daudz, cik mēs stūri griežam vasarā, arī ziemā. Tikpat būtiski, automašīnas stūri negriezt pārāk strauji, tās jādara vienmērīgi un plūstoši. Pēc slaloma, nākamais, ko šajās bezmaksas drošas braukšanas nodarbībās, dalībnieki izmēģina avārijas bremzēšanu. Tā jau uzsāk pie norādītās atzīmes un, neatlaižot bremzes pedāli, braucējiem tad ir iespējams saprast, kāds tad uz slīdena ceļa ir bremzēšanas ceļa garums. Kad vairāk kārtas izdarīts un ir jau skaidrs, cik tālu auto vēl aizslīd pēc bremžu nospiešanas, dalībniekiem tiek dots jau tas grūtākais uzdevums – šķēršļa apbraukšana, lai izvairītos no sadursmes. Un arī tas jāpaveic bremžu pedāli neatlaižot. Te gan jāņem vērā, ar kādu auto dalībnieks atbraucis, vai tas ir vai nav aprīkots ar aktīvajām drošības sistēmām. Un kā pauda uz nodarbībām, gulbenē atbraukušie, sniegtie padomi un iespēja pārliecināties, kā auto uzvedas, ir vērtīgs ieguvums. Tā kā man ABS nestrādāja, es nemaz nezināju, ka man tās pedālis jālaiž, jāspiež vēlreiz. Es nemaz... Tā kā ir vērts. Man sanāk pa mežu braukt, un dzīvnieki ir uz ceļa mēdz būt, tāpēc man tieši tāpēc interesēja vairāk, lai... Ja nu kāds izskrien, lai es spētu izvairīties. Uz nodarbībām ieradušies arī lauku atbalsta dienesta darbinieki. Arī viņiem ļoti bieži nākas braukt pa lauku ceļiem. Un pusotras stundas laikā apgūtais, turpmāk lieti noderēšot. Atklāju dažus sīkumus, ko nevajag darīt, braucot. Ko nevajag darīt? No, par stūras grožu griešanu, ka pārāk agresīvi nevajag griezt. Tāds sīkums ir. Un pa bremzēm mazliet arī papildus maz informācija, kas var noderēt. Ieradumi strādā un nevienmēr tie ir pareizi. Šeit vismaz varbūt mazliet var izsist no ieradumiem, bet nu, tas nenozīmē, nu, es gribētu, ka man aiziet uz ikdienu tie, nu, šīs mācības, bet pie tā ir jāpiestrādā īpaši, jāpiedomā droši. Drošas braukšanas nodarbības Gulbenē norisināsies vēl arī rīt. Atkarībā no laikapstākļiem iespējams arī sestdien. Un ņemot vērā, ka vietas vēl brīvas, ceļu satiksmes drošības direkcija aicina autovadītājus izmantot šo bezmaksas iespēju. Vajag tik ierasties ar savu auto, kas aprīkots ar ziemas braukšanai atbilstošām riepām. Un, protams, automašīnai ir jābūt arī derīgai tehniskai apskatei un obligātai apdrošināšanai. Vien iepriekš sava dalība ir jāpiesaka sazinoties ar vietējo CSDD nodaļu. Šajās dienās akcija norit arī Rēzeknē un Talsos.